Pūtējā orķestra arī šodien uzmanības centrā. Pavadīgi un skaļi būs Andrejs Salātas gan vakar pusē, bet tagad jau no rīta Ilze ir devusies pie pūtējiem. Labrīt, Ilze! Labrīt! Labrīt, jā, tik tiešām vakar pusē Andrejostā skanēs skaļi un varēs dzirdēt tālu jo tālu, bet arī te Pļauniekos vidusskolā bāzējas un atrodas, un šorīt manu sarunu pievienojas pūtēju orķestris Balvi. Viņus noteikti vietēji iedzīvotāji jau ir dzirdējuši, bet vai arī var sadzirdēt televīzijā. Labrīt! Labrīt! Prieks jūs dzirdēt. Manu sarunu pievienojas Egon Salmanis un Agnese Ieva Lipska. Egon, jautāšu vispirms jums. Kāds tad ir noskaņojums pirms šī vakara liela koncerta? Kopumā, neskatoties uz to, ka Rīga mūs sagaidīja ar ļoti jaukiem laikapstākļiem, vismaz trīs reizes izmērčēja un izkaltēja, kopumā es domāju, ka noskaņojums ir labs. Šodien laikapstākļi solās būt ļoti iepriecinoši, saulaini, bez nokrišņiem, kas ļoti svarīgi arī vakara koncertam un zaļumballei. Bet kāds ir kopējais noskaņojums orķestrantu vidū? Kā esat iejutušies? Jā, šajā skolā mēs dzīvojam, man šķiet, ka jau vairākas svētkus pēc kārtas ir ļoti viesmīlīga un pret nākoša skola. Mums ir labas telpas, labas sēdienas un ļoti gribas, lai mēs no šī koncerta dabūjam ļoti labas, pozitīvas emocijas, neskatoties uz kaut kādiem tādiem maziem krikumiņiem, kā laika apstākļi vai ļoti vēl mēģinājumi, lai pietiek šī pozitīvā lādiņa nākamajam ciklam, nākamajam 5 gadu ciklam. Jā, ir tā, ka 5. Dziesmu un deju svētku diena, nogurums noteikti ir sakrājies, bet tas, protams, nemazina. Es arī skatos šobrīd orķestrantu vidū mirdzošās acis par gaidāmo koncertu, bet vai var teikt, Egon, ka ir tā, ka šie dziesmu un deju svētki ir tāds tā kā atskaites punkts par paveikto 5 gados gan muzikālajā jomā, kam varbūt dažreiz pat nākas pieskaņot ikdienas dzīvi? Nu jā, patiesībā tie, kas dzied, kurus spēlē orķestrus un dejo, tas ir tā kā dziesmu svētku ceļš, kurš sākas no tās dienas, kad izskanējis ir noslēguma koncerta akords, ir jāfunktierē, jādomā, kādi būs nākamie, jāpamēc kāds atpakaļ, kas tā kā būtu atmetams, kas būtu turpināms. Tas ir atskaites punkts, vēl jo vairāk tautas māksliniekiem, jebšu tautas mākslas kolektīviem. Šobrīd uz sarunu aicināšu Agnesi Ievu Lipsku, flautiste. Jau 2 gadus mācies Londonas Karaliskajā mūzikas akadēmijā. Kā ir atgriezties dzimtenē un šogad piedalīties arī dziesmu un deju svētkos? Ļoti liels prieks. Man ir tāda liela kopības sajūta. Es jau bijusi projām no Latvijas 2 gadus. Ir fantastiski būt Latvijā. Es Latviju šajā dienu spēlēt ar Balvu orķestri, ar kuru es jau kādus 10 gadus spēlēju. Raiks sagatavošanās darbs dziesmu deju koncertiem šovakar lielu koncertam. Vai sanāk izgulēties? Īsti nē. Varēs gulēt pēc svētkiem? Jā, protams. Kāds ir vai aicinājums saviem kolektīva dalībniekiem un pārējiem? Kā izbaudīt šo dziesmu un deju svētku? Spēlēt uz pilnu atdevi. Vienkārši izbaudīt to, ka mēs esam šeit, mēs esam kopā un mēs spēlējam. Uz pilnu atdevi noteikti varēs dzirdēt jūs šovakar lielkoncertā, bet esat apsolījuši arī šorīt Latvijas televīzijas rīta panorāmas skatītājiem. Kādu skaņdarbu? Ko dzirdēsim? Jā. Zigmas Liepiņš svētī debesīs šo zemi bez teksta. Lai skan. Thank you.
Paldies par šī rīta skaņdarbu, lai labi skan arī, protams, vakarpusē un pietiek spēka izturēt visu šo dziesmu deju svētku nedēļu. Paldies par šī